Es esmu cilvēks, kuram ir salīdzinoši problemātiska sejas āda. Es esmu arī ļoti aizspriedumaina pret jebkuru procedūru, jo kādreiz man ir nācies būt procedūrās, kuras ir sabojājušas manu ādu, un līdz ar to jebkas jauns, kas parādās manā dzīvē saistībā ar kosmetisko kabinetu vai pašiem produktiem, ko izmantot, ir no sākuma kā liels noraidījums, un tad tiekot pāri tiem pirmajiem iespaidiem, tad vai nu es palieku uzticīga, vai es pagriežu muguru. Es pavisam nesen atklāju procedūru, kas saucās Oxy Peelings, un, protams, ka katreiz ejot procedūru ir tās gaidas, nu, būs vai nebūs. Un ir noteikti arī ieteikumi no draugiem, un arī komentāri no kosmetologa, un ir ļoti daudz tie punkti, no kuriem tu skaties un domā, nu, kurš tad būs īstais, kas piepildīsies, kas nē. Es varu teikt tā, ka tas man ir laikam viens no pēdējā laika tādiem lielākajiem un priecīgākajiem kosmetisko kabinetu atklājumiem, jo pēc procedūras, kā jau es biju dzirdējis un kā man arī teica, āda ieguva, manuprāt, tādu pilnīgi citu dzīvīgumu un tādu starojošu, maigu, nezinu, pat vai tekstūru vai sajūtu, kā to pareizi nosaukt. Dažreiz ir tā, ka mēs jau paši sievietes, nu, tā kā dzirdam, jā, mums būs pēc procedūras ādas izskatīsies skaistāk, nu, mēs esam gatavs ieraudzīt jebko un tam visam noticēt, kā jau jebkurā vietā, bet tad, kad es nākošajā dienā saņēmu divus komplimentus, vienu no vīra un vienu no draudzenes, par to, kad kaut kas ir manā izskatā mainījies, tad es sapratu, kad es atgriezīšos, un es noteikti nevienu reizi vien atgriezīšos pie šīs procedūras, un tagad man tāds mērķis ir iziet pāris reižu kursu, un tad noteikti iegriezties šeit un pamēģināt Oxy Peelings procedūru, nu, vismaz reizi mēnesī.